30. jūnijā Valsts izglītības satura centrs izsniedza 19,427 centralizēto eksāmenu certifikātus tiem jauniešiem, kuri šogad ieguva vispārējo vidējo izglītību. Šogad eksāmenus matemātikā un latviešu valodā kārtoja vairāk nekā 14,000 skolēnu, angļu valodu 13,000, krievu valodu 2,500, bet vācu valodu 93 skolēni. Vidusskolās un gimnāzijās palielinājies skolēnu īpatsvars, kuri izvēlas kārtot bioloģiju, fiziku un ķīmiju. Vērtējot jauniešu sniegumu centralizētajos eksāmenos, var secināt, ka šogad ir uzlabojušies rādītāji angļu valodā un latviešu valodā. Nedaudz zemāki rādītāji ir ķīmijā un krievu valodā, krietni zemāki Latvijas un pasaules vēsturē un matemātikā. Atgādināsim, ka procentuālais vērtējums svešvalodu eksāmenā izteikts valodas prasmes līmeņos C1, B2 un B1. Centralizētos eksāmenus nenolika 234 skolēni, kas ir divas reizes vairāk nekā pagājušajā gadā. 199 audzēkņi nenokārtoja matemātiku, 35 latviešu valodu, bet divi skolēni nenolika abus šos eksāmenus. Šiem absolventiem netiks izsniegti certifikāti, bet viņiem ir tiesības apstrīdēt rezultātus vai pārkārtot eksāmenu nākošajā gadā. Jūlijā Daugavpils izglītības pārvalde apkopos pilsētas skolu eksāmenu rezultātus. Par to, cik veiksmīgi Daugavpilī skolēni tika galā ar eksāmeniem, lasiet jūlijā portālā grani.lv.